Re, viss ēters ir te! Jā, vēl, protams, jautājumi, kurus daudz interesē, ir saistīti ar izklaides un kultūras pasākumiem, proti dažādi teātri, koncerti, kas vēl bija ieplānoti, kā arī sabiedriskais transports. Tātad vispirms, vai ir kaut kas zināms par kultūras pasākumiem? Jā, kultūras pasākumi varēs notikt tikai tā sauktajā zaļajā režīmā, proti cilvēkiem, kas ir vakcinējušies vai izslimojuši, arī ievērojot virkni papildus prasības attiecībā par personalizētām sēdvietām, distancēm un tamlīdzīgi arī šīs te FFP2 maskas būs jāvalk apmeklējot teātri. Tāpat ir jautājums par darba laikiem, jo ir plāns, ka varētu saīsināt kultūras iestāžu darba laiku līdz 9:00, bet teātri izrādes, kā mēs zinām, bieži vien beidzas arī pēc 10:00. Tā kā, jā, bet nu, turpinās notikt attiecībā uz tiem cilvēkiem, kuriem nav certifikāti, kuri nav vakcinējušies, bet kuriem ir vēl uz nākamo nedēļu biļetes uz kādu kultūras iestādu, kultūras pasākumu, viņi varēs šīs biļetes vēl izmantot attiecībā uz to, kas ir pēc nedēļas vēl tālāk. Tad tur gan visticamāk būs jāmeklē kādas kompensācijas mehānismas, jo atgūt, apmeklēt šo pasākumu visticamāk nevar.